Rēzeknes pilsētas mākslas nams jau ceturto vasaru pulcēs gan Latvijā un Eiropā novērtētus metāla māksliniekus, gan Rēzeknes mākslas un dizaina vidusskolas audzēkņus un absolventus, lai kopīgiem spēkiem radītu vides objektus, piedalītos radošās darbnīcās un lekcijās. Šogad man ir audzēkņi ļoti zinātkāri, čakli, aktīvi, un viņi mēģina jau mācību laikā daudz ko sasniegt, un tāpēc tā, laikam šī te autoru tiesības jeb vēlme šo simpoziju šeit organizēt bija viņiem. Tematiskā ievirze bija taisnī, varbūt tāpat tā metodika, ja, kad ātri pieņemt lēmumu, ātri strādāt, un no tāda praktiskā viedokļa, arī tā metināšana, tie savienojumi, tas ir metālis bez tā nevar, ja teiksim, citiem varbūt ir ļoti svarīgs tas vizuālais tikai, tad metāls ir tāda nozara, ja, kur tomēr arī tai pašai konstrukcijai un tai uzbūvē ir kaut kāda nozīme, un to jau tikai caur pieredzi. Šogad par vides skulptūru iedvesma savot un izējai materiālu kļuva metāla lūžņi, kas tagad ir atzimuši jaunai dzīvei. Audzēkņi ar entuziasmu stāsta par tapušajiem darbiem, vairāki no viņiem strādāt ar metālu vēlējušies jau no bērnības. Metāla lūznis pats par sevi, viņš jau sevi nesto savu to stāstu un visu, un tad mēs vairāk pielāgojamies tam pašam metālu izstrādājumam, un tā jau tā ideja tāda. Vairāk jau mēs tikai bijām instrumenti, viņš jau pats to ideju nes visu. Mēs sākām sadalot tādu riņķi, jo mums nebija normāla materiāla. Mēs ļoti daudz laika veltījām, lai sagatavotu to materiālu. Bet, lūk, vakar mēs pabeidzām jebšu, piekdien vēlā vakarā mēs pabeidzām. Un sanāk, visā nedēļā aizgāja. Jā. Bet tur jau vairāk nevis fizisks darbs, bet tāds garīgs morāls, un tur vajag nobriest, un kamēr veidoja šī ideja, kamēr atrodīja to īsto aicinājumu uz to lietu. Tas ir grūtākais. Simpozijas tās ir dzīres, un arī šoreiz pēc darba saulē visas dienas garumā dalībnieki varēja svinēt paveikto, kā arī gremdēties diskusijās. Šajā gadījumā šeit ir bija diezgan daudz darba, bet vakarā tiešām bija sarunas par mākslu, par tehnoloģiju, par izglītības jautājumiem, par personībām, māksliniekiem. Un tas izvērtās līdz diezgan vēlam vakaram. Galvenais, man liekas, ka tas ir jauniešiem. Interesanti, es zinu, ka es atceros no savas jaunības, kad pastrādāt kopā tur ar tādiem pieredzējušākiem vīriem, ka tas ir ļoti, ļoti vērtīgi un ļoti svētīgi, un es domāju, ka viņiem patika. Un kādā ziņā Rēzeknes audzēkņi, cik mums ir bijuši studenti pēc tam mākslas akadēmijā, ja, viņi tiešām ir ļoti griboši strādāt, jo Rīgā kādreiz ar to gribēšanu ir tā švakāk nekā laukos. Simpozijā radītās skulptūras apliecina, ka estētiski baudāmi darbi var tapt arī no pavisam ikdienišķām lietām. Vairākus vides objektus paredzēts izstādīt pilsētā, kur tie priecēs Rēzeknes iedzīvotājus un viesus.